Raimonds Staprāns ir dramaturgs, kas Latvijā sāka ļoti interesantu procesu pārdomās par vēsturi. Tajā laikā, kad vēl visiem bija ļoti melnbalta priekšstata par ārējo agresiju un to, ka Latvijā visi bija ļoti labi pirms padomju okupācijas, viņa dramaturģi ienes citus jautājumus, kas bija pazīstami trimdā, taču ne Latvijā. Proti to, vai Latvijas valstsvīri valsts okupācijas laikā izdarīja visu iespējamo, vai Latvijas virsnieki un arī citi cilvēki darīja visu iespējamo. Un, protams, arī jautājumu, vai šie 21. Neatkarības gadi bija absolūti zelta laikmets, jeb uz to visu var skatīties dažādi. Vēl vairāk, trešā Raimonda Staprāna luga par Jēkabu Peters un Frīdrihu Briedi arī uzdod jautājumu, kas īpaši šodien varētu būt aktuāls, vai šī valsts tiešām nāk tikai no latviešu tautas negrozāmās valsts gribas, jeb varbūt viņas pamatā ir lielākas idejas – Krievijas revolūcijas, sociālismas, pasaules mēroga procesi. Un tas ir katrā ziņā liels notikums, jo arī mūsdienu režisori, teātru un kino cilvēki, literāti šīs tēmas turpina daudz vairāk nekā vēsturnieki. Un varbūt tas arī ir tieši šādu kultūras cilvēku uzdevums – beigu beigās. Taču arī valdošie priekšstati par pagātni nāk no kultūras procesa, sākot jau no pumpura lāčplēša. Nav nejauši, ka citi cilvēki viņus turpina un uzdod jautājumus, kuri reizēm palikuši bez atbildes. Varbūt atkarīgs no konkrētā perioda, pieņemsim, ka Hruščeva atkušķina laikā parādījās mazas iespējas kaut ko vairāk rakstīt un runāt, bet tas beidzās ļoti ātri. Vēlākā periodā noteikti nē, brīvības trimdā bija vairāk, bet jāņem vērā vēl viena lieta. Trimdas cilvēki ļoti bieži skatās uz pagātni no Latvijas neatkarības pirmā laika elitas viedokļa. To, ko rīdznieki zināja, to, ko rīdznieki saprata. Kamēr Latvijā, protams, no šīs cilvēku kategorijas bija palikuši nedaudzi ar daudz mazākām iespējām, un šeit joprojām varbūt mūsu priekšstats par pagātni nosaka tāds vidējā cilvēka, apakšējo sabiedrības slāņu, lauku un mazpilsētu cilvēku skatījums un uztver. Un šeit ir zināms šķērs. Jā, protams, es arī negribētu teikt Raimonda Staprāna dramaturģijā, viss ir pilnīgi precīzi vēsturiskā plāksnē, jo beigās mākslas uzdevums ir izcelt kādas problēmas, nevis atspūkļot niansēs konkrētā brīža notikums. Sociāldemokrāta skatījums ir vajadzīgs, jā, tā bija populārākā partija parlamentārās demokrātijas posmā, un no tāda viedokļa tas ļoti svarīgi. Tajā pašā laikā jūs minētajā padomu periodā, šeit arī parādās tas, ka šeit komunisti noliedza varbūt sociāldemokrātu nopelnus un skatījumu, lai gan vēsturiski, gan komunisti, gan sociāldemokrāti ir saistīti. Beigās viņi visi bija vienas partijas biedri līdz 1980. Gada vasarai. Viņš uzdod leģitīmus jautājumus par personību lomu vēsturē, par personību attiecībām ar tautu un par viņu atbildību pret tautu un valsti. Ne tikai Ulmani. Ja mēs skatītos dziļāk, arī Paula Kalniņa vai Paulus Kalniņš vienmēr izdarīja visu, kas būtu gaidīts no tāda nācijas līdera. Manuprāt, filma Sarkanais šķūnis ļoti labi dar to, ka viņa savieno trīs būtiskos elementus. To, kas notika 40. Gadā, to, kādi bija šie 20 gadi, un to, kas bija pirms tam. Tāpēc tas ir kopums šī uzskata. Paņemt vienu no viņiem, varbūt atkal radīs drusim vienpusīgu skatījumu uz kādu periodu.